interviju ar Latvijas izlases aizsargu Raulu Freiberu. Sveiks. Sveiks. Sāks no bērnību. Savas bērnības gadus tu aizvedīji Prizmas komandā. Kāpēc vispār izdomāji sākt nodarboties hokeju? Tur jau sanāca tā, ka es biju maziņš, man liekas, 9 gadi. Diezgan vēl sāku un 9 gados aizgāju ar tēti uz Latvijas izlases spēli. Bija Porta Pilī vecējā un tēvs izlasīja. Tur bija tāda afiša, ka varēja iet trenēties pie Sergeņa Krāsova. Pie 93. Gadiem kaut kā tā laikam varēja iet slidot un tevs tā piedāvāja. Nu tā, klusīgā neko neteica, bejās mēs atgāju mammu aprunājās, bet es nepiedāvāju, es negribēju pamēģināt. Tā aizgāju, nu nezinu. Kur tagad tas treners ir? Sēmjus Krāsovs, viņš vienu brīdi, kādus gadus apkārt, trenēja Ogri, ka bija Ogrē komanda. Pats, kur tagad, es tur esmu Facebookā redzējis, ka viņš tur kaut ko vēl laikam pa aģentu strādā vai kaut ko tādu, bet nu, cieši kontaktu vairs neuztur. Tad bērnībā bija tās perspektīvas aizsargs, vai arī nu, tā priekš sevi spēlēja? Nu, tā jau es spēlēju vienmēr vājākajās komandās pie Sergeņa Krāsova, ko mēs spēlējām. Mēs nebijām spēcīgākā komanda un pēc tam, kad es gāju uz Aili pie trenera Bisnieka spēlēm, mēs arī tur nebijām tur ļoti laba komanda. Mēs zaudējām gan Liepājiem, gan Aizbergam, kur visi skaitījās tie talantīgie čaļi. Un pēc tam pie Prizmas, kad mēs spēlējām, mums jau tur atspēja, kas mēs tur, zin kā, visi tikai salasījušies kopā, kur nav kur spēlēt. Un kā perspektīvu man nekad bērnībā neuzskatīja. Tev kaut kādi komandas biedri tad bija tagad ir izauguši tādu lielu? Komandas biedri? Jā. Nu, vienu brīdi jau bija, piemēram, Albers Liško, kad es spēlēju kopā, es atceros. Bija uz, nu, kā viņš bija izsities vienu brīdi, tagad vēl spēlē Zviedrijā. Vēl komandas biedri uzreiz citiem neatcerēšos, kas tagad izlasa spēlē. Nu, lai teikt, no Ailes laikiem, no trenera Bisnieka laikiem mēs rūpīti. Es laiku kopā turējāmies un viņš tagad Dinamo spēlē. Un es Amerikā, un mēs tā var teikt, vienmēr kopā bijām rupīt, pēc tam aizgājām pie treneru Miļumu un kopā pārgājām rupīt. Tā kā varbūt viņš, jā. Tu biji tāds tipisks aizsardzības spēlētājs, arī patika iet spriekš, ka tev uzbrukošiem. Cik gados es skatījās tās? Nu, tikai spēlēju Prizmā, tikai jau bija izlasēs. Kad es Prizmā spēlēju, ka man bija tas, var teikt, bija 16 gadi, tad es tur spēlēju piedzīvošanu tikai. Jā, tur jau es spēlēju trešajā pārī kopā ar talantīgu draugu Kasparu Pauči. Un mēs tur abi viens tik sūdus varējām kopā. Un katru katru es atpakaļ kādam zin kā baidījos paņemt rīpusē un tikai spēlēju aizsardzībā un tā. Un jā, un nebija nekas tur īpaši no manī. Kas notika, kad tu pēkšņi izsities tagad uz Ziemeļameriku? Tā, ka tu bērnībā nebija nekāds perspektīvais, bet tagad jau kārtīgi dilusē spēlē. Nē, nu tas jau sākās ar to, ka es, man kā tēls vairāk tā kā spiedu, vairāk līka spēlējis. Parādījās, nu, kad es spēlēju pie trenera Miļūna, parādījās iespēja spēlēt arī pie jaunākiem gadiem. Tā kā Miļūnām bija 98. gadi, es pie viņiem spēlēju un parādījās iespēja spēlēt pie 91. pie Bikara komandas, kur ir līmenis zemāks bija un tad es vairāk dabūju tu uzticēšanos. Uz savu tētim bija komanda hokeja klubs Marbs amatieriem, un tu pie gāji pie viņiem spēlēt un sapratu. Visu laiku baidījos pirms tam, bet sapratu pie amatieriem, ko spēlēju, tas vairāk uzņēmās to iniciatīvu un vairāk atļāvos darīt. Un tā zaudēju tās visas spēles, kas man bija iepriekš spēlējot pie savu vecumu komandām. Tīpaši tādu Liepājas Metlurgs, kas spēlēja, tad tur kļūda uztais, uzreiz tavu golu iemetīs. Un jā, un tā aizgāja. Un Amerika, jā, no Amerika tur aizgāja, bet tas jau bija, ne, uzreiz uz sitienu jau nebija tā Amerika, uzreiz tur. Man jau smagi 3 gadi junior hokejā bija, kur es gandrīz atmetu iespēju spēlēt pa koledžas līgu, jā, un tur viegli negāja. Un mēģināju pierādīt tur, un tu, ka Latvijas tur vispār neskaidies, to jābūt galva ties augstākam, lai kaut ko tur kāds tā pamanītu, tā kā nekur nebija viegli, joprojām no viena. Jā, pirms došanās Ziemeļamerika tu spēlēji Dinamo juniors komandā. Tev tur arī tā īpaši negāja, ja? Nē, nu negāja. Tur vairāk bija, kas sūtīja lielos no nāmām lejā, tad uzreiz viņiem jāspēlē un tu nespēlē. Tu varbūt tiesa līdz otrajai mājai pakāpies, tad nosūt lejā un tev atkal nometu trešo mājiņu. Tu ne vairākumā tiec, ne mazākumā tiec, tu tik tā atcit laiku.
Un es jau biju pieredzis no tiem 16 gadiem vai 50, kad es laiku spēlēju trijās komandās, ka man uzticējās. Tā bija, ka gribēju kaut ko pamainīt, jo sežot soli nekas nemainās. Un tu negūsti to baudi, un neiemācies daudz ko, ko tev vajadzētu iemācīties. Tā kā izdomāju, parādījās iespēja un arī tā devos prom. Tajā pašā sezonā U20 izlases spēlēja pasaules čempionātā Kanādā. Tad tu arī tur noslēdzi sezonu Teksasā, Ziemeļamerikā. Tajā pašā gadā, jā. Kāpēc tā, kad nenoslēdzi Namo juniorā, tev jau pirms tam? Nē, parādījās tieši Ziemeļamerikā laika parādījās, kad tur parādījās iespēja. Kad varu aizbraukt uz Ameriku, jo tas jau man tagad bērnības sapnīca bija tikt uz Ameriku. Un tā parādījās viņa iespējams apdomāja, ar vecākiem izrunājās, ko man darīt, jo it kā jau Dināva juniorā astāk bija labi. Tikai bija jāspēlē, bet tajā pašā laikā gribējās kaut ko pamainīt no tā, kas man tur nebija. Un es parunāju tur, kas man palīdzēja cilvēks, ko es Amerikā sagaidīšu un Amerikā sagaidīju. Un viņi teica, ka to arī būs, ka tu spēlēs, tad tikai jāpierā, ka tu vari, ja tu gribi, ja tu cīnīsies. Un to viņi no teviem prasa un aizbrauc. Jo zaudēju, man vairs neko nebija. Dināvā juniorā sēdēja 3.-4. maiņā. Tas ir īsti nekas īpaši nav. Tu ieradies Teksas komandā. Kā tev pieņēma komandas biedri? Tas pieņēma labi, kā jau amerikāņi pieņēma uzreiz. Aplaicājas, kā ir, ko dari, kas tu esi. Zin, kā visi atnāk sasveicinās. Viņam tā kā rutīna, ja kāds komanda, cik pēc no saviem novērājumiem, kāds atbrauc uz komandu. Un kāds jauniņais, tad visi pieejas, kā tās teicēs, mani sauc tas un tas, kā par tevi sauc, no kurienes es, un tas tagad viņiem tā kā asinīs jau ir. Un uzņēma labi, uzreiz bija draudzīgi un izpalīdzēja visos sīkamos, tā kā visi pieņēma ļoti labi, kā jau amerikāņi. Un kā treneri, ko viņi no tevis prasīja? Treneri prasīja no spēle vairākumā, jo tad viņi bija saskatījušies nedaudz video no tā U20 čempionāta. Un gribēju vairāk tādu uzbrukošu kustīgu aizsargu, kas viņam piespēlēs vēl, kas viņam tur pietrūkst. Viņam bija tie aizsardzības tipa aizsargu, bet viņam pietrūkst tā uzbrukošā tipa aizsargu. Un to viņi tā prasīja. Un no kurā maiņā tev viņi ielika? Sākumā es sāku jau uzreiz pirmajā, man liekas, Teksasā, kurreiz pirmajā sāku. Kad es spēlēju Linkolnā, tad es nesāku pirmajā, jo tur bija līmenis augstāk un vajadzēja savu pierādīt vispirms. Pārējie tev kaut kā nemēģināja iespaidot, lai tu pamestu klubu nekā apbrauc Eiropies un tagad pēkšu pirmajā maiņā? Nē, tas, ka amerikāņi varbūt viņi, viens puses amerikāņi ir tādi, varbūt iekšēji viņi, ārēji viņi to patiks, bet iekšēji viņiem kaut kas nepatīk vai aiz muguras kaut ko pateiks, bet it kā normāli čaļi bija, tur paši saprata, zin kā, ka viņi grib uzvarēt un labāk komanda jau lielāk iespēja uzvarēt, tā kā. Viņa nebija tā, ka kāds tur mani ienīja, kāds mēģināja mugurā grūti treņos vai sita, jo mēs bijām komanda uzreiz, tu iejūtos ļoti labi un viss kārtībā aizgāja. Un kā bija sadzīve, kur tu pats dzīvoji? Es dzīvoju ģimenē, kā jau visu Amerikā tajā līmenī, visi dzīvoju ģimenēs pie audžu vecākiem, kā saka. Visu hedināšanu nodrošināt, labi, man kā Eiropietim nav tie jāmaksāt, piemēram, Nahlā jāmaksā kadram spēlētājiem $250. Paēdināšana mēnesī ģimenei, bet man bija tur viss ierēķināts tā, ka man ne biļeti vajadzēja pirkt, nē, uz lidošanai, uz Ameriku, ēdināšanai viss jau bija atmaksāts, tā kā man pa to nevajadzēja uztraukties, un viss bija forši, cilvēki mīlēja, bija izbraukumos, varēja atpūsties kopā uz restorāniem gājām, tā kā forši arī tas, ka darbā uz Ameriku ne tikai spēlēja hokeju, bet arī tu iepazīsti to citu kultūru, iemācies no viņiem, kā viņi dzīvo, ko tu iemācies, ko viņiem var pasāstīt pa Latviju, cik te ir jauk un patīkami, un tad tu viņi paklausies, ko viņi domā, un tu pamāci, kas un kā, un tā kā. Ne nav tikai hokejas atbrauc uz Ameriku, tu daudz ko citu iemācies. Kā tu bija halles, jūsējā halle un citu komandu? Nu, Nahlā tieši runājām, mēs tagad pa Nahlu runājām, ja? Jā, tad Nahlā tieši, mūsu halle bija ļoti laba, tāda renovēta, tur divas gadus, tagad jau būtu kāda 6 gadu apkārt renovēta, tur kaut līdz 8000 cilvēku ietilpība. Protams, viss izremontēs, viss forši vienīgi, kad skatītāji daudz, lai piepildos tos 5, ja izvelk visu tribīnu, tad ir 8000, bet mums tur neizvelk, lai kaut vai tos 5000 cilvēku piepildīja tribīnu, tur lielam marketinga trikam jānotiek.
Bet mums bija pietiek patukša hala, un ja tev liela hala un tukša, tad nav tā atmosfēra. Bet atbraucot citām vietām, piemēram tādu Venači, kur ir mazas pilsētiņas Vašingtonas štatā, kur tikai ir hokejas pilsētiņā mazā, un tad tur hala ir tikpat liela un tik tāda cilvēka, tad ir baigi forši. Un, tās, un kas tagad interesanti paliek tajā NHL līgā, ka tas, kad parādās arī vairāk jaunas komandas, un vairāk tās jaunās komandas parādās ar ļoti labām halēm, tāpēc, ka tur ir profesionālās komandas CHL, kur Central Hockey League vai East Coast Hockey League komandas bankrotē nevar atļauties vairs maksāt algas un tā. Un tad viņi pārliet, lai vispār nenomest to hokeju sistēmu nost, viņi pāries tā junior hokeju. Un tad, piemēram, mūsu Texas zonā ienāca tāda Corpus Christi komanda, kas dzīvo ar, nu, bija pašā Meksikas līča krastā, nu, 100 metri no līča. Super vieta, saulēns, viss forši, hala, tur ļoti jauna. Viss līmenis ļoti augstā līmenī, bet nu, labi, nākā komandai piši pat raktā hala. Jo tur kādreiz spēlēja tā vidā profesionālā komanda, un viņi arī nevarēja atļauties to komandu uzturēt, cik es saprotu, un tādēļ pārgājuši to līmeni. Plus mīnus hals labā kondīcijā un viss kārtībā. Nesalīdzinām ar Latviju, var teikt, jā? Nu, nesalīdzinām tas, ka naudas ziņā komandas var atļauties, un cilvēki arī tur seko savām komandām līdz kaut vai savā pilsētā. Viņi būs liela pilsētas patrioti un iesadām spēlēm. Latvijā tas ir vairāk vai mazāk tā, var nav cilvēki tur gaida tikai augstāko līmeni un tā, un tas kaut kā. Tur iegūt naudu vairāk tiem. Nu jā, kur jā, tur, piemēram, tikai uz Dinamo iet, kāpēc Latvijas čempionāti nevar iet kaut vai tur tavu draugu spēlē pret citiem citās. Nu bija kādreiz pats pāris gads apkārt, kad bija Latvijas čempionāti, bija forši aiziet pret Zemgales, Jelgavas spēlēm. Kad tur Ulgi braukt, bija patīkami. Un tā ir Amerikā vēl ir, kad iet kaut vai līmeni zemākām spēlē, bet viņi iet apmeklē viņus, jo viņi jūt līdzi un mēģina saskatīt nevis to līmeni, hokeja līmeni, bet viņi mēģina saskatīt to cīņas par kā cilvēki cīnās citās kaujās, lai uzvarētu. Jums arēna bija kopā ar Dallas Stars komandu, ja? Nu jā, mums bija kopā tagad piecā klāt, un viņiem bija treniņa hala blakus mums, un mums bija tā spēļa, un arī mūsējā treniņa un spēļa hala. Tā kā bieži gāja skatīties, kā Dallas trenējas, bija tā, bet sausiem mums bija laiks, un līdz treniņam, tā kā mēs tur aiziet pārējais un aizbrāk pastīties, piemēram, ko tur Stars spēlētāji dara, un tajā pašā laikā Kārs Krasniņš dara. Un bija ļoti patīkami redzēt, ka NHL bija tik tuvu un izmanto to iespēju redzēt, kā trenējas tās nianses, slīdes apstīties kādām nūjām, ko viņi dara, kāpēc viņi dara, iznalizē, ko viņi tā un kāpēc viņi spēlē NHL. Un tas bija tās liels plus. Jūs ar Krasniņu tā kontaktējāties? Nu jā, pirmajā pusgadā, kad es aizbraucu, es jau tā bišķi savaidījos no Krasniņa. Kā Kārs Krasniņš ir Latvijas dzelzs vīrs, un ko es tur piešu klāt viņam, un tā baidījos, zin kā, sakautrējos pa daudz. Un otrajā gadā bija tā, ka ekpē menedžeris mums tur bija iepazinās ar to Dallas Stars ekpē menedžeri, un izvēlējos kontakts, un paprasīja, vai nevar satikties tur. Tas atkājās Kārs Krasniņu uzreiz pirmajā reizē tur paaicināju uz vakariņām, tā aizbraucu, sadraudzējāmies, tur sievu sadraudzējos ar meitām. Kā un ļoti draudzīga ģimene bija, ir. Un tā uzturēja kontaktu, arī katru nedēļu bija pie viņiem ciemos, un ļoti patikās. Viņš skatījās tavu spēles vai treniņus? Es redzēju, ka viņš skatās treniņus. Bet spēles mums bija, piemēram, mūsu spēles pirmdienās, sestdienās bija tikai. Jā. Un tā viņam reāli nesakrīt, jo viņam visu laiku spēles ir. Bet bija tā, ka, piemēram, atbrauca Krasniņa sieva bērniem. Tāpēc, ka bija Kārs izbraukumos, atbrauc vastīties, vienkārši nebija ko mājas darīt, atbrauc mūsu spēlēm. Tad vēl atbrauc tur ģimenes locek, dažreiz atbrauc ciemās vastīties, kā es par spēlēju. Un patīkam, ka savēja ir visu apkārt un var aiziet pie kāda, zin kā latviešu mēlē parunāt un patīkam. Viņš kaut ko tev ieteica, ko tu varētu uzlabot savā spēlē, lai tik līdz NHL? Nu tā jau, viņš man iedeva savu programmu, pēc kā viņš vasarā trenējis un mēģināja. Es jau ar daudziem jautājumiem pie viņa tur devos uzreiz, es jau arī negribēju uzreiz aiziet. Pirmu sākšu visus savus jautājumus uzdot cilvēks, un viņš tur nedraudzēsies vairs vienkārši, ka es tikai iešu jautājumus. Tā, dažreiz uzprasīju kaut ko, kas, kāpēc to dara, kāpēc, kas jādara un tā. Un kaut vai tagad Kārlis vairs nav ar mums, bet es ļoti labi uzturu ļoti labs kontakts ar Kārlis sievu Zani. Piemēram, šo ziņas sezonā, piemēram, mums tur fizioterapeits to liek to darīt, es uzreiz pazvanu Zanai, vai man to darīt, ko Kārlis darīja, zin kā.
jo Kārs, tas bija tas fiziskais ideāls kā Kārs, jo, piemēram, Saibās pagājušajā gadā lika teisas olimpiskajā vienībā tur Ķižara un visi rekordi, kam pieder, tur ne tikai no hokejas, no sportistiem, kas tik augstākais ir Kārs Krastiņš. Un tā kā tas ir pēc kā tiekties varētu būt Kārs Krastiņš pēc viņa fiziskā un tā. Ja kas tev tur bija jādara? Tur, nu, olimpiskajā vienībā tur bija lēkšana no vietas palēcienu, tur kaut kāds tur izturības testu līmeņi, kā tur var tur uzmīties tur tajā tempā. Uz riteņa bija tas ir tur, tur tas ir Kārs Krastiņš, tur visas rekordas tur. Mhm. Tā kā tā. Tev par Krastiņu noitāls, vai teikt, stāsts, es tur esmu lasījis, tur portālos, kāds notika, kāda daba viņa tur noja, kāds tas jau tas stāsts jau tur nav jau tik diši vienkārši, tur tā aizgāja, kad sāka pastāstīt vienkārši. Bija tā, ka man, mums tur deva komandā nūjas, bet tās nūjas bija tur, tās nūjas šeit brūk, kas ir noslēgts ar to visu līgu, un tā viņām jāspēlē. Mm-hmm. Un tās nūjas, es nevarēju viņām uzspēlēt, mēģināju, nu nesanāca galīgi, nu es pats pirku nūjas. Caur tur hockey monkey un tā, mēģināju tur izdevīgākās cenās tur pasūtīt. Un tā bija sanāca, ka salūz visu nūjas vienreiz. Un kamēr pasūtīja, kamēr atnāk, man jāspēlē tieši ar brūku. Nu, nebija varianta, un es uzsīju vienreiz kā nūjas, nu tā, lai nevar aizdot, nekā, jo piedrūk nūjas, un es... Ā, nē, bija tā, ka uzprasīju pēc tam, kad bija salūs, jo es vienreiz iegāju tajā ģērtuvē vienkārši, un tur mums izrādīja ģērtuvu, kā tur ir, un ģērtuvē tur parādīja, tur bija beigās liela čupa, jo tur aizmainīja Nīlu prom, un tur citi spēlētājs, izskan neaizmainīja nedaudz, tur bija tā viņa nūja čupa, un tur var citi spēlētāji nūjas, tur nedaudz salūs, un tā. Un es uzsīju nevaru nūjas dabūt kaut kādu, zin kā, ja mēs jau tur neko netādām, zin kā forši būtu dabūt kādu spēlētēju NHL nūju. Un uzpasījām, un es tur atradu tieši tajā lielajā čubā kāju, un es paņēmu, tad es tur, zin kā, treniņos paspēlēju, kas un kā, nu nelikās, nebija mans ielogs, tur tāds maziņš un tā. Un tieši trābījās, ka man tieši tajā spēlē bija izvēle spēlēt ar to Šeru Brūku, kas man bija palicis mani kāri, nu, un es tā padomāju, nu, ko, nu, it kā mans ieloks tam Šeru Brūkam, bet, nu, es labāk pavienāšu kāri, zin kā, pēc vajāk komandu. Un izgāju ānā, un sanāca viens pēc trīs, un tad es sāku, un pēc tam apdomājos, kāpēc tā, un kas tur ir, kāpēc viņš tik labi aizgāja, un es pārgāju uzreiz to ieloku. Pēc no kāras izpalīdēja vēl ar nūjām. Tu Teksasā pavadīji divas sezonas, ļoti rezultīvi, tīpaši otro sezonu. Tev treneri uzticējās, ja? Uzticējās, bet arī tajā pašā laikā piespieda. Man jau bija aizrādīt tur iepriekš reizi, kad nu, viņi jau es sākumā atbraucu, viņi jau aizrādīja par to, ka es esmu eiropieši, jo eiropieši tādi ir, ka viņi paši apmierināti kļūst ļoti ātri. O, tur dabūju jau 20 punktus, jau tur šitā te. Nu, viņi arī pamanīja man to manī, kad es baigi pašapmierinās kļuvu. Dažas spēles tur, tā kā var teikt, nespēlēja, zin kā, tur nu, šitā nesanāca. Nu, kas, ka viņi spieda mani un ka viņi spieda un vairāk gribējās pierādīt, ka es varu. Un ja tā aizgāju, nu, kļuvu, visu laiku centos katru spēli dabūt tos punktus, un jo bez punktiem tu nekur cits tev neievēros, tīpaši es tās latvietas tev tikai, ja, lai tu pat kļūtu pamanītas, tev kaut kas īpaši aizdara. Varbūt tu var spēlēt labi, bet nu, tu punktus nedabūsi un tev viens neievēros, uz tevi nepasiesies. Un tā es mēģināju pierādīt, ka es varu tur gandrīz rekordu uzstādīt, varu, bet nu, un centos un gribēju kļūt labākais. Var teikt, ka tās divas sezonas bija tavas labākās karjerā līdz šim? Tā, nu, punktu ziņā jā, var būt, jā, ka tur labi punktu daudz, bet nu, labākās karjeras, piemēram, es domāju, ka jūs esat jau tā sezona bija vēl labāka. Varbūt tur mazāk punktu, bet tā ir līmenis augstāk un tur citādāk spēlētājiem, un tu spēlē pret draftētajiem spēlētājiem, kas drīz NHL spēlēs un mums jau spēlē. Un tas ir tā foršāk bija dabūt un pārspēt visus punktos, tur bija vēl, un tas bija tā vairāk priekš manīm. Naklis no tā OSHL diezgan atšķīrās, ja? Nu, sākumā domāju, ka nu, Naklā spēlēja, ka neko neatšķīrās, zin kā, tur, no, viens, kas tad tur, viņi tur tikai sadomājušies, ka jūs esat čeli labāks un tā, bet īstenībā mēs turam uzspēlēt, bet, kad Saibrauc pasitījos, ir, nu, neteikt, pavisam cits hokejs ir vairāk tehniskāks, vairāk meistarīgāks un grūtāk dabūnos punktus, jo visi zin, ko dara. Tur neskrien, nesitās tikai. Nu, Naklis ir izteiks ar to, ka tur nerespektē nevienu. Ka tev līk sportā, tev kausies, tev kausies. Jo SHL-ā ir vairāk, ka tev tur redzēs, tu esi labi spēlētājs, tu varbūt iedos nedaudz, varbūt neautaks virsū, bet tev nospēlēs gudrāk, grūtāk un tev mazāk iespējas būs.
Un kā es jau biju iepriekš teicis, nahā es varu, piemēram, treniņā paņemt, nu, visu izdarīt uz 50%, 80%. Neko tas nedaudz nemainīs. Ja es treniņā, piemēram, jūs vai čelā trenējos nedarīju uz 100%, man apsludoja. Mani iemet golu pret manīm, tā kā tas ir tas līmenis var just, kad ir, jā, kur tu vēl jācenšās vairāk un mazāk, un arī, kad tev tikai 80% treniņā var spēlēt pilnu, tad tu saproti, ka tev kaut kas dzīvē jāmaina, ka tu nevar palikt, jo tu neattīstīsies, tā kā tas līmeni atšķirība diezgan, manuprāt. Mhm. Kā tu nokļuvi tajā Lincolna komandā? Lincolnā? Jā. Es jau biju, var teikt, pēc tām divām sēdām nakli, kad es tur dabūju tos punktus, un es paskatījos, kas citus, kas tur tiek uz skolām, un es netieku parakstu, es sapratu, ka es jau zaudēju cerību. Un kad tu vispār spēlēši, tur man jau nepamanīja, pēc tik tur 56 punktiem sezonā, tad ko es tur vēl kur citur spēlēšu, un jau biju gandrīz parādījās iespēja braukt spēlēt uz Krieviju. Un Man arī jau parakstīju līgumu tur, un tad beigās no Lincolns pazemīja. Apjautājās, jau negribu, un es tur tā jā, gribu, bet negribu, bet... Tad beigās trīs reizes tur sanāca tā maža šmucīja, ka tur viss tā nevarēja izdomāt, ko darīt, un beigās aizbraukt uz Ameriku, un es pilnīgi apmienos to. Tev no KHL bija piedāvājums? Nē, no augstākās līgas. Vai bija, vai tajā OSKL tu aizvadīji vienu sezonu tikai, vai bija iespēja tur vēl palikt? Nē, tas jau bija pa vecu. Tā kā tā bija man vienīgais, jo tu bija pēdējais gads, kas var spēlēt. Un tas ir tīpaši to pēdējais gads, tu bija tajā vecumgrupā, lai tur spēlētu. Un tur tikai trīs vecāki, nu, 91. Gada, piemēram, manā varēja būt. Un tas ir vēl grūtāk, ja tas jau tur spēlē USHL, un tur tikai trīs vecākie var būt. Nu, 91. Gada, tur vēl papildus jāpierāda to, ka tu... Ka tu būsi tajā komandā, ka tev vajag tajā komandā, jo tas ir vēl grūtāk tik teikšā. Kad tu aizbrauc Ziemeļameriku, tu vari teikt pārvēties par uzbrukošā tipa aizsargu, ja? Jā, jo tur vairāk to brīvību un vairāk... Nē, tur viņi tev dod to iespēju. Piemēram, kad es paskatos, es cits līmeni tikai Latvijas izlases, bet kaut vai arī Latvijas izlases, piemēram, no Malskatājas vārtsargi. Amerikā vārtsargiem dod brīvību līdz kaut kādām junioru vecumām, kad viņi var darīt vārtos, viņi trenējas, dara, piemēram, nūju, viņi izies ārā nūju, uzspēlēs, nūju, paņems to ripu, izspēlēs, zaudēs, iemetīs labi, zini, kā norādes, bet nu tev dos nākošais spēlēt. Bet es atceros no saviem laikiem, tagad pastos citu bērnu līmeņu hokeju, kad Latvijā vienkārši treneris pasaka, tu no vārtiem neies ārā. Nekādu vispārīgi, es atceros tāds Jāņu Kalniņam Liepājā, vispār neļauj treneris no vārtiem iet spēlēt ripu. Un ko un tagad skaties, kāds mums hokejs ir pasaulē, kāds spārī, kad visi vārtsargi jāspēlē rīp, aiz vārtiem jāspēlē, jo tu esi izpalīdz aizsargiem, un aizsargiem daudz vieglāk vārtsargs iziet ap tur rīpu, apstāst pa labu, pa kreis, kam atdos. Mūsu Latvijā, kad ja neļauj vārtsargi, piemēram, attīstīties, spēlēt, iemācīties to nūjas tehniku, nu, kas mums sanāk, nu, nekas nesanāk. Tas pats arī Latvijā, ja treneris neatļauj bērnam spēlēt. Aizsargam pieslēgties uzbrukumā, tad beigās, kas mums sanāk, visi, kas baidās neko darīt, vienkārši es spēlēšu aizsardzībā mūsdienās. Aizsargs nevar būt tikai aizsargs, tur ir jābūt aizsargam ar tehniku, kas var pieslēgties uzmest, vai aizsardzībā labi nokvāt, tā kā vispusējāks, viss kļūst. Un Amerikā man deva iespēju, un viņi uz to iet Amerikā, ka visiem dod iespēju, visi var, ja nesanāk, tad labi, bet nu, tev dod iespēju. Latvijā tas citādāk. Latvijā vajadzētu treniem vairāk dot iespēju spēlētājiem, tad arī visdrīzāk viņi varētu atvērties? Nu, treneriem, jā, Latvijā vajag treneriem vairāk nedomāt par to rezultātu tik jaunīgi, kad jaunībā tur vairāk domāt, lai bērns attīstās. Nevajag domāt, jo 12 gados mums tikai vajag uzvaras, lai es tikai visu uzvarētu. Nu, kaut vai pastāvies no tajā 91. Liepājas metalītu gadiem, nu, visi, viņi uzvarēja visu, bet, nu, beigās, nu, Nu, apstājās kaut kur, nu, es nezinu, kāpēc, nu, jo viņi bija galvas tiesa augstāk par manīm, nu, kas notika, es nezinu, bet, nu, nevajag jau vienmēr no bērnības jau stumt uzvaras, vajag domāt to, protams, pozitīvo, ka jāuzvar labāk, labi nesanāca, bet nākošais sanāks. Es spiedu uzvaras, tad bērniem vienkārši, nu, nezinu, pazūda kaut kas tas. Nu, jādomā vairāk par to, lai bērns attīstās, lai tur iemācās vairāk būt vispusējākam, nevis tikai tur ir to darīs un to tur. Tu pieslēgsies, labi nesanās, labi kļūdījies, norāds bišķiņ, zin kā, bet nu, nākošais arī tev var darīt. Tev OSKL arī sanāca uzspēlēt pret Zemgulesu, jā? Zemgulesu, jā.
kā bija pret viņu spēles, jūs tur sazvanījāties, satikāties? Vai? Mēs parakstījāmies tā, kā kuram iet un tā bieži, nē, bet mēs sarakstījāmies un uz spēlēm vieši ar to otru, zin, kā no mugurām tā asi iedar, zin, kā tā pa jokam, nu, nevis spēcīgi, bet tā, zin, kā lai jūt, ka tur aiz muguras ir un, piemēram, kad es atceros, kad nāca Zemgus pret manīm un gribējās divi tik labāk nospēlēt, lai viņam iedot iekšās, lai viņš jūt, zin, kā, un esam pasmaidīt par to. Pēc spēles pieiet parunāt, kā gāja, zin, kā, un tā, vai parakstīt pēc spēles, kur bija tur Linkolnā, tur vēl bija daudz latviešu, un manā mūsu spēlēm brauc, un tur bija tāds latviešu vakars pilnīgi, kad, nu, izkāra Latvijas karogu tur tribīnēs, un tad vēl Zemgus atbrauc, un bija kaut ap 100 latviešiem tur atnākuši, vai vairāk. Un tur pēc spēles tur latvieši atnāca sofotografijās ar Zemgus, tur uzdāvaņām pīrāgus un tā baigi forši bija. Mm-hmm. Jums nebija doma, kā pirms pāris gadiem AHL, tur divi lati, man liekas, Daugu, viņš ar vēl vien tur izkāvās. Jā. Nebija tāda doma? Nē, it kā nē, nu viņš jau baidās no manis. Zemgus jau pavaiši jau izlasēšanai šogad tā pakaitinājāmies, kā viņš jau jauns. Mm-hmm. Bet jā, nē, neko tā nedomājām, es nezinu, es pat neatceros, kāpēc viņi, es pat nezinu, kā daudz viņš, es zinu to video, es video redzēju, bet kāpēc viņi to darīs, tā joprojām nezinu. Man liekas, tā kā popularitāte vairāk, jā. Latvieši tur izkārši. Jā. OSHL jums vispār maksāja algas vai nemaksāja? Tā nav tā kā profesionāla. Nē, jā. Tur nevar, jo visi jau tiesās uz koledžu hokeju. Mm-hmm. Neko neviens neģiks saņemt. Nākošā sezona bija tā kā tev pakāpienas augstāk NCAA. Kā tu tur nokļūti? Pats meklēji vai? Nē, nu, spēlēji tur. To mēģināju pierādīt, ka es varu tur no universitātiem tikt. Kad spēlēju, mēģināju dabūt statistiku spēlēt labi, lai cits universitātes mani pamana. Visi jau tik bija labi, visi jau mani pamanīja. Jau tur bija komandas, kas nāca iepriekš jau priekš runāt ar manīm, bet man bija problēmas ar to NCAA, kad ar tiem visiem dokumentiem, ar clearing house, ka tur. Jo es biju spēlējis Dinamo juniorā, un viņi nevarēja to galu lēmu pieņemt, un man tur, es nevarēju savus dokumentus iesniegt tur skolas, jo tur viņi tur nepieņēma, tas tur kāds 5 reizes sūtīja citādāk veidu ar notāru atstiprinājumus, ar vēstniecības atstiprināts, un visas komandas gaidīja, viņas, nu, ar ko es runāju, komandas saka, visas universitātes saka, nu, ka nu, uzina, kā tev beigsies, ko tev kāda, nu, kāda diskvalifikācija tev iedos, tur tā NCAA, un tad mums uzvana. Un es tur pats netiku to NCAA galā nemazām. Nevarēju tik, jo man tur tik daudz dokumentu bija jākārtojas, nu, nekad nenokārtot. Un parādījās Bowling Green komanda, kas nu, pazumīja, pateica, labi, mēs esam interesēti tevī, jā, mēs nevaram noskatīties, kā tu te mocies. Viņi pateica, labi, mēs tev palīdzēsim visiem dokumentiem un mēs tev neuzspiežam uzreiz parakstīt mums, bet mēs tev izpalīdzēsim, zin kā, pēc tam skatīsies, vai grib spēlēt pie mums vai negrib. Un es tā labi, paldies, un viņi palīdzēja man visiem dokumentiem, tur jo es bez viņu palīdzības nekādīgi nevarētu. Un beigās pēc tam tur treneriem aprunājos un tā, man patīk tā programma, ko viņi piedāvāja. Kaut kā viņi mazas, nu, salīdzinoši mazi nav tik vēl rangā, viņi tikai jauni, nu, pašā apakšā var teikt, nu, labi, no viduvēja komanda. Nu, man patika tas, kad jauns treneris atnāca, jauns spēlētāji nāk, treneris to visu programmu agriez, un mēs tā kā pusī viņi ar vien labāk, un tā visiem piezogamies klāt un uzvaram, tā kā tā spēlējam tādu ne tik tehnikas hokeju, bet ar sirdi vairāk, un visi iepatikās, un tā arī parakstīja tur, jā, parakstīja, jā. Tu nevarēji kaut kā ar to vadību sarunāt kaut kādu summu, kad tu varbūt ar to diskvalifikāciju neiedod, ka tu pievarāts varbūt? Ar kuru vadību? Nu, NCAA. Nu, nē, nu viņi jau tur pa summu, jo tā jau organizācija ļoti liela, tur būtu, ja varētu sarunāt pa summu, par miljoniem tikai varētu sarunāt. Jo tā organizācija jau pelna tur ļoti liela nauda Amerikā. Tā kā tur tā sarunāt neko nevar. Jā, tur. Var teikt, tieši vienlīgi zemē NHL, nu, zemā AHL, tad ir NHL. Nu, viņš tā kā AHL, jā, un tad tajā līmenītī tur ir Kanādas Major Junior League, tā kā vienā līmenītī turās. Mm. It kā jau tagad ar vienu augstāk paliek, labāk spēlētāji kļūst. Mm. Nu, kā tā sezona atšķīrās no OSHL, NHL? Tas bija pavisam cits hokejs, jā? Pavisam cits hokejs, pavisam cits dzīvesveids. Ka pieredze bija USHL vai USHL,
un naklā, kad vajadzēja celties 11-12, un tad uz treniņu tik šļūt. Tagad jau vajadzēs 7 no rīta celties, paēst pašam, jā, uz domā, ko paēst. Tas mēs treniņus sausais jau 8 no rīta, tad tev ledus ir, tad tu beidz ap 12 vieniem, tad tev jāietējas, tad uzreiz klasi jāskrien, jāmācās, jāpilna mājasdarba, un tā līdz 8 vakarā 9, tad tev mājasdarba jāpilna, un tas ir tas. Un pēc tam tev, tas ir pavisam kaut kas cits, tu mācīties un spēlēt hokeju, bet tajā pašā laikā tev ir viss aizņemts, ka tu nav, tas liekas brīdis, ko man tagad darīt. Man visu laiku ir ko darīt, un patīkami kaut kas citādāk, un tas, kad man tur piespiež, piemēram, uz hokeju treniņos piespiež, nu, spēlētājās nērtās situācijās, piemēram, pie bortiem viens un viens cīņas, nu tā, man tur jāpiestrādā viens pret vienu, piemēram, spēlēt stūros un tā, jo es tur bieži makšerēju, bet man tur jāspēlē korpusā, un tur viņi man visu laiku stūmi iekšā, tur dar, visu kaut ko, tur uz ātrumu mēģina piespiest, visu kaut ko, un zālē ļoti piespiežo, tur zālē puiši ir no amerikāņu ļoti spēcīgi, tur viņa līmenis ir kaut kas, wow, salīmēt ar latviešiem, salīmēt manu līmeni, tur ir. Tur pamat noteikti ielikt, tad viņi ir. Nu, viņi pamat, un viņi tā kā monstru tur strādā līdz, es nezinu, viņi tur katru dienu, tagad kaut vai vasarā, tur pusi komanda paliek Amerikā, un katru dienu iet uz zāli. Vienreiz, nu, sēdien, sēdien brīvs, un tad katru dienu iet viņiem, tas ir tā kā, tas zāle, kurš hokejā zāle ir tas pats, kas ledus apmēram. Latvijā ledus, protams, ir augstāk nekā zāle, atēt zāle, tas ir tas nekā, nu, varbūt, nu, tur pievērš lielu uzmēju zālē. Tu izbaudīji, var teikt, tādu studentu dzīvi arī? Jā, protams. Tā kā amerikāņu filmās tur rāda, ka tur... Kā filmās, jā, viss tās mājas palīdz, un viss tā, protams, tas ir piedara pie lietas, pie tās koledžas dzīvesveida, jo mūsu arī treneris saka, ja jūs koledžā jums atbalda tā dzīve, nav tā, ka jūs vienkārši jāspēlē hokejas, tur jāiet gulēt 11. un tā. Protams, ir tas, ka spēļu dienās tev jāiet labi, jāiet gulēt pirms spēlē, nu, iepakšā nakti, bet tajā pašā laikā tev jāatbalda tā dzīve, ko tev sniedz, lai pēc tam atcerēties kaut ko, kas ir bijis, un tās labās emocijas, un tā, piemēram, mums ir komanda vakar, ka treneris pasaka vispēc kaut vai pēc zaudējuma sestdienā, mums būs tā, ka treneris pasaka visus tagad. Adresē pa hokeju divas dienas, pirmdiena ir brīvs, piemēram, tagad jūs ejat ārā kopā kā komanda, pabalējieties, kopā viens otru parunājat, kas notika pa spēle, kāpēc tā neaizgāja, un aizmirstiet visu kopēju, nu, radiet komandas sajūtu un kopā atpūšies, lai tās sliktās emocijas pazūda un tikai labās kļūst, un tā mēģināju satavināt, un arī tur viss ir skolīšu dzīvē, tur ir skola, meitenes, tā kā filmās, un kā, bet nu nedrīkst aizrauties ar to. Jo, piemēram, mēs esam aizbraukt tur hokeju spēlēt, amerikāņi tur aizbraukuši izbaudīt dzīvi, kaut kas savādāks. Tu tur balējies tā pamatīgi vai arī tās? Nu, sezonas vidū, sezonas laikā neatliek laika dēļ mājasdarbiem pilnīgi, nu, galīgi neatliek. Tur es tad raudā gribas dažreiz, ka tas jādara, jo tas treniņš, piemēram, mūsu izbraukumos pēc spēles, piediens pēc spēles, tur ir. Tu atbrauc, nu, no hāles atbrauc 11. Vakarā līdz 12. Vakarā tev jāspēl kaut kāds matemātikas mājasdarbs, tu sēdi vienkārši, kurš tā, nu, jāmocās nogurums vai kaut kas jādara, negribu neko darīt, bet tev jāmācās, un tā ir. Bet, nu, pēc sezonas, tad tur bija tā, ka mēs izšķitām ārā, tad varēja, piemēram, tā izbaudīt pa kārtīgo, zin kā. Kad tikai skola, kad ir hokeja, kad nav hokejas, tad tur, es nezinu, ko darīt, ir tik daudz brīva laika, tur. Es nezinu, ko parasti studenti tur dara katru dienu. Nu, protams, mēs dzīvām kopmītēs, un tur cilvēki balējas katru dienu, pirmdienu, otrdienu, trešdienu, ceturtdienu, piektdienu, tā kā pastāvies no malas ir diezgan traki tur katru amerikā. Tas kāds, ja tu izcieti, cik tev kopā sanāca spēles regulārijā turnīrā? Izcies to vai nospēlēt? Nu, kad tu izcieti pēc tam? Pēc tam es 8 nospēlēju spēles, 8. Tad beidzot arī sajūta, kāds arī ir tas hokejs? Sajūta tikai sāka sajust, kad sākās tas tie play-off, jo tā pirmā spēle tur izgāja, nu ikā trenējos vēl papildus gatavojot pirmajā spēlē, bet izei tās spēļa kājas, ka tu tikai dabūmi pēc, nu, spēlē, jo tu treniņā nevar viņus uztrenēt, un pirmajā spēlē tur vispār ir bija šaus. Nekā tik nevarēja līdz, visu laiku krīt, tās kājas lūst tur uz pusēm,
kamēr es pieradu, tas jau bija kā, nu, 4. 5. spēle, ka pieradu, ka sāku iegāju tajā ritmā un tad bija aizgājumi, tad sajūtu to īstā spēle un vai forši. Bija diezgan grūti visu laiku tikai trenēties, bet spēlēt nevar, jā. Tas ir vēl grūtāk, ka tu tikai zini, ka tev jātrenēs, un tad domā visu saka, ko tu neatpūsties, piemēram, tur tā, es, piemēram, tas ir, man tieši tas, tas bailes, kad es netikšu līdzi, man tieši vairāk, ka jātrenējas liekas, jo ja man ir spēles, es zinu, ka es nospēlēju labi, es varu atpūsties. Ja man spēles nav, un es nezinu, kā es būtu nospēlējis, man vēl jātrenējas. Un bija tā no otras puses tāda nepatīkamā sajūta, kad visu laiku ir jātrenējas, bet tajā pašā laikā tas ir kaut kas tas, ko, tas, kaut kas tāds, ko iepriekš dzīvē man nekas nav bijis, un tas tikai labāk no tā es tikai varu iegūt. Jā, citādāk bija pavisam. Kurā maiņā tev jau trenējuši? Es sāku trešo maiņu aizsardzībā, jo man sākumā neaucējās ne mazākumā spēlēt, ne aizsardzībā 5-5, jo viņi tur nezināja, zin kā tur tā. Beigās jau uzreiz pēdējās divām spēlēm, kad sāju 7-8 spēli, jau visu laiku mazākumā 5-5 spēlēju. Tev jau bija arī maiņa augstāk, jā? Nu, tā, nu tu plus mīnus Amerikā tās maiņas tur neliek, tur var būt trešajā spēlēt, viena dienas trešajā, otru dienu pirmajā. Tur vairāk tā kā, nezinu, kā viņi tev liek. Kā bija iziet pirmo spēli, kur skatītāji bija vairāk nekā iepriekš? Nu jā, tur bija daudz, es nezinu, ka tā bija, kas tā pa nakti bija, tā bija tieši laikam seniora pēdējā mājas spēle, kas tur pēdējā gada, kas mācās 4. Gadu, tiem bija tā pēdējā mājas spēle. Un tad tur bija pilns cilvēkiem un patīkam, ka tu redzi tagad no malas skatoties, tagad pats esi uz ledus, un tad tu redzi tos cilvēkus, tad tās tur kaut no skolas tur ir atnākuši un forši, jā. Treneris vispār skatījās uz sekmēm un arī tad liku kā, vai tu vari spēlēt, ja tev piemēram kaut kādu nesekmīgu, tad tev neliek spēlēt? Nu jā, tur seko līdz, piemēram, mums jau tagad būs vienam cilvēku jau diskvalificēts pāris spēlēm, cik es dzirdēju, ka viņš netika līdz sekmēm savējām un ļoti pielaidz, un viņam tagad diskvalificēts pāris spēlēm, tik līdz viņš dabūs to savu atzīmu augstāk. Nu, it kā treneris jau negrib sekot tām sekmēm, viņi grib, lai kā spēlē visu, bet tā kā noteikumi ir, college league noteikumi ir tādi, kad mācīs pirmās, hokejs otrais. Tā kā tad jāsako visu sekmē, jābūt visā tajā 2,2 tajā rādījusā, nu, tur sistēma viņiem tur ir. Un jācīnās, un ja tev nav, tad tev atņem hokeju nost, kaut ko nedrīkst darīt un tā, un ledus, un kamēr tu esi izlabojies. Tev pašam bija jāmaksā kaut kas? Kad spēlēja? Nē, viss ir man dzīvošana, pilna stipendija, man bija nosakas gan dzīvošana, gan ēdināšana, gan grāmatas stipendija, kas bija $2000, kad Amerikā grāmatas ļoti dārgs. Vienīgais, kas ir pašam jāmaksā, tā ir apdrošināšana, ko skola nedrīkst nosakt. Nu, nedrīkst nosakt. Tas ir tā vienīgais tā lielām izmaksām. Tagad mazliet par izlasi. Tev uzaicinājusi treniņu nometni, tu biji Latvijā vai Amerikā, kad tev to paziņoja, tu vēl spēlēji? Nē, tas jau bija, var teikt, divas nedēļas pēc tā, ka man bija sezona beigusies. Mums sākās, nu tā bija pirmā nedēļa, viena nedēļa mēs izlaidām, kad nekas nebija, tur tā bija sākās jau otrā nedēļa, kad es neko nedarīju, vienkārši zāle sākās, nu, komandas. Pazvanīju vienu dienu, es biju ļoti lielā šokā, un kad Māris man tur pazvanīja, piedāja, kā, nu, viņš jau nepiedāja sākumu, viņš pateiks, kā iet, kā ar mācībām, vai varētu tikt vaļā, es tur, protams, teicu, nezinu, jāparunā un tā. Un viņš teica, ka labi, uzvanīsim piekdienu, kad es atbraukšu no Čehijas, un tad mēs ziņosim, kas un kā, vai būs vajadzīgs, un nē, un es jau piekdienu paiet, sestdienu paiet, svētdienu jau. Gan arī jau 5 pēc mana laika, tas, nu 6 bija pēc mana laika, tas jau Latvijā ir viens naktī. Nu, es jau biju visi, es jau treneriem zvanu atpakaļ savējiem, kad es nebraukšu, Amerikā neviens nezvanīs. Un palikšu un strādāšu, mācīšos un beigās tad pazvanīs vienos, nu pēc Latvijas laika vienos naktī, kad būs jābrauc, biļetes jau nopirks un gatavojies. Un tā bija divās dienās ātri skolas sarunāja. Vēl kad braukšu tiešām un jā, atlidām. Un tad tās mācības tā mācībā vai arī kaut kā sarunā? Jā? Nu, bija klases, ko es varēju internetā paveikt. Divas klases, ko es paveicu internetā un divas klases, ko man vajadzēja atpakaļ braukt uz Ameriku. Pēc izlases uzreiz nākušajā dienā. Atlidojas Latviju uzreiz nākušajā dienā, lidojas Ameriku. Tev pateica, kurš izdomā, ka tev vajag paņemt? Vai Baldonēks pats izlēmēja nolādus? Nav, ne jau es. Nu, it kā
kurš izdomā ienājās pa mani, man tā līdz šai dienai nav pateicis. Varbūt, es nezinu, Kārlis Zīmes varbūt ienājās, jo pietrūk tur aizsēga, tur nebija. Tas skaidrs nebija, un tur Kārlis Zīmes, jo viņš Amerikā pats varbūt zināja mani un varbūt ienājās pa mani. Man tiešām nav jauns, kurš ienājās, bet nu, paldies tam, kurš ienājās. Tu atlidoji uz Latviju uzreiz, nākošajā dienā bija treniņš. Jā. Kā bija uzkāpus ledus ar savējiem latviešiem labus? Es biju patīkami, jā, tur vēl bija čaļi, tur jaunie porēji sākauļi un supīzi, nekā jau no bērnības, nu, kopā, nu, labi, cik nu bērnības, nu, no 17 gadiem tā visu laiku izlasē spēlēm. Ar viņiem varēja, tur gudēvs varēja pajokoties, zin kā saviem, bet tajā pašā laikā tīzē ārā tāda dārziņa sprukta un tu tā, wow, pašam puļets un tā, zin kā, tur no bērnības skaties televizorā uz viņiem un no vienas puses tā baigi patīk, no otras puses tā bija bailes kaut ko nepacīst piespēlēt vai nepacīst to, bet nu. Tā skaties viņiem uz augšu? Nu, protams, jā. Jā. Tev bija kā piemērs, jā? Te ir tā kā piemērs, nekā zin kā pēc kā tiekties. Tu vienā intervijā es teicu, ka tev patīk kā sprukta spēlē, kāpēc? Kad nekāds aizsargs, tur pujets vai kulti? Nē, nu, tieši tā konkrēma patīk, kā es tev jau neteicu, tieši no aizsargiem, kāpēc tev nepatīk, man visi aizsargi patīk, bet man piemēram no sprūkta, tas man patīk, ka viņš ir ar galvu pacelt. Piemēram, es zinu, uzbrukuma zonā man patīk pieslēgties no aizmugurītes, tev ar vidiņu, tā no zilās līnijas ieskaita iekšā. Es zinu, ka sprūktam vienmēr ir pat lāstiņas, es ieskriešu, viņš man tur, viņš nesitās manī, bet viņš man atdos. Es jau aizēju, un es zinu, kur viņš, ka viņš man atdos. Un man tajā pašā vairākumā es zinu, ka viņš tur ir, un viņš tur atdos man. Un bieži es kļūdījos to, kad es nobaidījos, zin kā, jo pirms tam tāds, ar tādu cilvēku nebija spēlēja, kas jau jūt man. Un bet nē, foršs, jā, sprūkts ir lāsts, bet tajā pašā laikā būtu kā puļets spēlē, kā es piemēram pastāvus, kā viņš tā droši spēlē. Nu, piemēram, Krišana Rēlika, man patīk, kā viņš piespēlē izdod kustībā, viņš iesaldojas tā paņem un tur tās lēņķis tāda grūta, bet viņš vienmēr trauks tā lāpst, viņas tā uzreiz tā pamanīja baigi smuk no malas tā līdzi, viņš tā slidā, jā. Nolāds kaut ko ar tevi runāt pēc pirmā treniņa vai pirms treniņa? Nu, kad es atbraucu sasēstinājos, kā iet, kas es esmu apjautājos un tā, tur parunājām minūti un viss. Un bieži ar Nolandu es nerunāju, es vairāk kulinu runāju. Viņš bija aizsargu treneris un viņš man pateica, ka kaut kas nepatīk, piemēram, pēc tās Francijas spēles, ka man gandrīz tiku, var teikt, nu labi, nu savārīs sūds. Atskaitīts, var teikt? Nu, es jau domāju, atskaitīts pēc tās spēles, jo es tur galīgi labi nejūtos, labi nenospēlēju tajā Francijā. Un es jau domāju, bet nu, viņi pateica, tev jāpiestrādā tas un tas, tev jāsaņemā, zin kā. Bet pozitīvi, nevis negatīvi, tu esi tas un tas. Tu esi tik slīgs un tik slīgs, tev tur bija nospēlēja to slīgt, tur esi čauslīgs, bet nu, ar pozitīvo, negatīvo pastāstīju. Kāda bija konkurence, kad tiks pasaules čempionu, tu izkonkurēji tur Cibuļsku laikam vai? Nu, es savā ziņā, es, man liekas, tu nevienu neizkonkurēji. Viņi man ņēma tīru sākumā tikai uz vairākumu, cik es sapratu. Es jau pirms runāju, pirms čempionā, kad man iesauc iekšā un pateica tikai, tu spēlēsi tikai vairāk, un es gatavs tikai iziet tā, un visu, no 5-5 viņa teica, neko nedarīs. Un tad aizgāju pēc tam 3 zāģiem, tad trešajā zāģī, ka pasauca. Nu, kad otrā perioda beigās, ka ielika un sāka spēlēt, un tad aizgāju. Tad jā, bija nedaudz šokēts, ka tas būs atskaitīgi. Viņš tiešām vasa aizsargs, un treneru lēmums, un gribēju izmēģināt tevi. Nākotnē varbūt arī? Nu, varbūt, jo nekā neuzinās, ko treneris domā, vai ja nu vienīgi viņš pasaka, bet nu, mani es domāju, viņš tikai paņēma līdz sākumā tā kā turisti. Nu tā, nekā, bet es jau biju gatavs tikai braukāt turisti, bet te pašā laikā gribējās pierādīt, kad es varu un te pašā laikā tajā spēlē pret Austriju, man tā tur kājas niezēja ārā, kas sēdot soliņu, kā gribējās iziet un nezinu, kaut ko izdarīt, un kad izlaidu. Nā, ko neizdarīja labi, bet, nu, es esmu pielikt savu kūlu kaut ko izmainīt tajā situācijā. Jā, tu biji sajūtis, kad tev padēs, kad dosies Helsinkiem? Tev padēs to ģērbtuvē vai pasaules treners? Nu, nevienam trīs nepateicis, kas tur brauks vienkārši pēc treniņa. Es nezinu, kas tā bija pa dienu, trešdienu, vai kas. Vienkārši visi gāja zāla augšā un tur pa vienam sauc iekšā. Un cik visi jau sāk saprast, kurš sauc iekšā, tur atskaitīs. Un tad visi tur augšā nevis kačājas kaut ko dara, bet viņi tā sēžas, kur līdz pasauks.
redz vienu pasauc, otru pasauc, un beigās pēc tam nesauc nevienu pasauc kopējā sapulce, un pateica, ja kopējā sapulcē, ka jūs brauksiet visi, un tad bija tā, brauksim, jā. Un kad nolēma par kapteini, par, kad būs dārziņš, to jau Latvijā nolēma vai čempionātā? Latvijā nolēma jau, ja pateica, jo treneri izdomāja to. Kāda bija emocijas, kad tu izgāji? Es lēdzu Helsinkos, ka tu visur apkārt, nu, pasaules čempionāts, visu pasauli, teikt, tev vēro. Nē, tas draugs neaprakstāms, un vēl tu uzdod to Latvijas krektu. Bija tās patīkākās sajūtes, bija tās, ka tu tajā ģērtē uz spēli ienāc, tu krektu karājas tā. Tu redzi, vēl tu esi tur ticis, un vēl tu izēji ārā, un tajā krektā, un cīnies. Labi, tās pirmās spēles tur daudz nespēlē, bet vienalga tās sajūtes, un jau. Baiforš, bet tas pēc kā tu esi tiecies, un tā no bērnības tāda viena no vēlēšanām bijusi tik Latvijas izlasē. Ko tu to sasniedzi, tad tās emocijas ir diezgan. Tev nepatīk, ka tev vai tikai vairākumā kādēļ vienādos sastāvos? Tu labi Ziemeļamerikā spēlēji vairākumā? Nu jā, viņi man uzskata, nu es Amerikā, es vairākumā daudz spēlēju arī, tā kā viņi visās komandās, kuras spēlēja pēc tās pirmās naftas sezonas. Man tā kā vairākumu turņēma, vairākumu speciālis, un man tur neuzticās, un Amerikā visu laiku, un tā es dabūju vienākā daļa punkts. Un jā, un tagad te Amerikā, Latvijā atbrauc, un vairākumā ielp uzreiz. Un tā aizvērtās. Komandi jums vispār bija laba atmosfēra, viss, jā? Jā, un tas bija super, ko es tā likās, zin kā, tur, ko tur miljonāra jaunā, tur tāds dārniņš, zin kā, nu, ko viņš ar manī, tur, zin kā, es domāju, sākumā. Man dārviņš cik, piemēram, tās dārviņš, kas dērbtē sēdēja, nu, Helsingos dērbtē baks sēdēja vienmēr, tur forši, tur kaut kas nav, viņš tur pasaka, ka tur viss kārtībā, tur viss tāds sprukts man māca. Nav, viss negatīvais tur nebija vispār, tur viss pozitīvais. Piemēram, tas bija tas, ko es atrodos labāk, kad mēs iedzējām tur tajā tunelī ārā, pirms izvēršanas ledus, visi iet tur pa cimdiņiem, mūsi pa dībeniem, tur labi devāja visu viens otru uzmundrinas. Amerikā tas ir normāla lieta, bet Latvijā es domāju, pirms es atceros, ka 18 izlasēs un 20 izlasēs, tad tā nebija tik ļoti kā šogad, piemēram. Es nezinu, es jau nevaru neko teikt konkrēti, kā ir bijis iepriekš, bet pat visi pa tādu veicēju, pat visiem mūsi pa dībeni, zin kā viņi, tad viens pa vienu, viss pa visiem bija tā, vai patīkam. Kad apbrauc Zemgus, tad bija jūtams, ka mainījās kaut kas komandā, kad viss sāk iet labo pusi? Nē, vienkārši. Nē, viss labi atbrauc Zemgus, viņš tā kā glābējs mums atbrauc, zin kā viss gaidīja, zin kā, nu nē. Viņš labs spēlētājs, ļoti labs spēlētājs, un forši atbrauc, vienkārši savējais, ko es spēlēju, varēja es pajokoties par kaut ko, zin kā jaunais, tur lai rīpas pavācē kaut ko padušīt, jo tā izlasē neviens nevienu, nu, nedušīja, zin kā izlase ir izlase, tu es Zemgus saka stāstīt intervijās, ka tur izlasē nejoko tik ļoti, bet, nu, tā ir izlase, tur izlasē nevajadzētu īsti, jo tik tā jokot kā klubā. Ja tu tas ir pavisam kaut kas cits, kā pārstājot klubu vai kā pārstājot izlasnieks klubu. Bet, nu, mēs jau tur uz Zemgus, tur Miki, Indriš, tur vairāk tā kopā tā burzējāmies un pajokojām viens par otru, pasmējāmies un bija jautri. Zemgus tur arī Twitterī ielikt bildi, tur jūs tur golfu spēlējāt. Jā, iesvīdes, tas viss iesvīdes, man tā Kreklis jau bija iesvīdes visu jau sākumā, bet baigi daudz svīsti. Tur arī bija karš tiekšā tajā minigolfā. Vai jūs dzīvojāt viesnīcā un tur apakšā bija kaut kāds atpūtas centrs? Nu, tas mēs bija viesnīca, ļoti laba viesnīca, un blakus bija gan kinoteātris, gan tas minigols, tā kā mols liels. Viesnīca molā, un tur bija viss, ka tev vajag tur aizēt, nopērts ēdumai, kaut kas pietrūks aizēt, kaut kas negaršoja, parasties pusdienās aizēt, kaut kur ieiest, citur. Un ļoti laba vieta. Kāda bija pēdējā spēle pret Somiju? Man liekas, lielākajā daļā Latvijas tur jau bija cerība, kad Latvija uzvarēs, bet tomēr tur iemet granulis. Kā tur bija, kad tur pēdējā periodā iemetām mēs? Un kā tur bija emocijas uz soliņa? Un ko treneri teica? Nē, treneri vienmēr uzmundrināja. Tā no spēle nemainījās tā kā treneri. Vienmēr bija pozitīvi, vienmēr, ja mēs kaut vai par krieviem viņu soliņu, tur visiem baigi nenolažēt galvas, kaut vai ejiet, nu, labi zaudējā, bet ar paceltām galvām ejiet, jo tas ir, tas nevajag neko pārdzīvot un jācīnās, tā būs citas spēles. Un arī tajā spēlē, kad mēs labi spēlējām, tur nebija neno kā, tur kaifu, tur viņu uzreiz, davai dušiem, davai viens otru uzmanarēm un turpināja tā.
Bet Somija, jā, visu muki gāja labi, tur neiedēma tos. Sādēma mums tos divīšus un tā, ne, bija tāds, nekā, rūktumiņš iekšā nedaudz, bet, nu, Somi. Nu, ko tur bija spēlētāji, bet, nu, labi, tur dažas moments viņi daudz izveidoja, tad pateicās vairākumam, bet, nu, tā bija laba spēle un tas pēdējais gols tur. Viņam paveicās drīzāk, jā, viņš... Es tur arī, es jau biju klātam spēlētājiem un tā ripa laikā, un es jau... Necerēju, ka ielnos. Nu, es vēl domāju, varbūt viņš kaut ko mēģinās apmaldīt, jo ripa tur šitādi te, un viņš vienkārši uzsipa viņu un aizgāja, un... Man liekas, Kristaps domāja, ka es garām, un viņš tā arī tā nedaudz, jo tā rīpa arī šitā gāja vāja un tur tā. Mums tie piemēram ar veicis. Nu jā, bet nu, mēs vēl tur iespiedoši bija, un tā kā ķēņiem vēl mūju neveiksmīgi saplīst, un tā kā viņiem tur nezinu. Mhm. Un kā bija pēc tam, kad jūs gājāt ķēpt, jo visu, ko Dārziņš teica, vai treneri, ko jums teica, pateicās par čempionātu? Pateicās par čempionātu, labi tur cīnās, un lai joprojām ejam progresē, kļūst labākiem, un šo iemanījās par spēlētājiem, ka tur apsties, kā jūs varat saņemties, kā jūs varat labāk kļūst, ka jūs viens otrs piespiežēt, un lai turpina līdz nākošajām, līdz olimpiskajām spēlēm, lai cīnās, un viss kārtībā būs. Tev kaut ko runāja par nākotni, kad varētu tikt Sočiem, vai? Nē, to nevienam neteica, man liekas tā. Viņi teica visiem kopumā. Bet klusībā cerība jau noteikti ir. Nu, kā būs, es, protams, pozitīvi domāšu, es cerēšu, ka būs, ir noteikti ir cerība, un cerēšu, ka ir cerība. Bet, nu, tur jau, man jau paveicās šis čempionāts, kad tur daudziem traumas kļūt, dabūt, piemēram, galviņš un reķis un tā. Bet es ar to es neapstāšos, es mēģināšu speciāli kļūt, ātrāk kļūt, un cerējums, ka nākošajā gadījumā būšu labāks spēlētājs, kaut vai nākošajā gadījumā izkonkurēšu tos, kas, ar ko man paveicās, ka viņi netika šogad. Tu neesi draftēts NHL, bet tev laikam vēl ir iespēja, ka tev var nodraftēt. NHL? Jā. Nē, ir jau savas 5 gadus paveica līdz draftu, tad nekā. Es tam negribēju kļūt draftā. Tur jau visi domā, nodraftēt draftā ir ļoti labi, bet manuprāt, ja tu neesi nodraftēts līdz 4. raundām, tu nevis negribu vairāk kļūt draftētam, jo tur vienkārši... Pirmajā raundā tev, kad nodraftē, tev vienmēr dos iespēju tikt NHL, tu varēsi spēlēt visu mūžu tur. Nu, tev viņi katru gadu tev dos iespēju, jo viņi tie scoutings, tie cilvēki, ja viņi atdod tev pirmajā draftā tev nodraftē, tad viņi tev vienmēr dos iespēju, jo viņi taču neatdīs savu kļūdu, ka viņi nodraftē kaut nepareizo. Viņi dos vienmēr iespēju tur spēlēt tev tur laiku šitā, nu, spēļu laiku tā. Otrais, trešais rauns vēl tā arī, nu, tev dos, jo viņi tur augst diezgan kārt. Labi, 4. 5. 6. tad aiziet tā. Ka viņi tev, nu labi, mēs šāvām, tur nezinu, ar acīm ciet, nu ir nav, šitā te aizgāja. Tad viņi tur būs, nebūs, viņiem vien nav par tām iespējām. Ja tu nodraftē, tur 6. raundā, piemēram, tev, nu 7. raundā, nu kā jēga no tā, ka tu tikai, varbūt tev priekšā būs, tas piemēram, man nodraftē 7. raundā, tur būs 7 aizsargi priekšā, kas ir labāk par mani, nu es nekad netikšu augstāk. A varbūt tieši cita komanda, kur, ja tu neesi draftējis, un ir tāda cita komanda, kas viņiem vajadzīs tieši aizsargs, kā tu esi, viņi skatās un uzreiz var parakstīt un spēlēt tajā vietā. Tā kā, manuprāt, ja tu neesi tajā pirmā, trešajā, ceturtajām raundām norisējis, labākais kā brīvais aģents un lielāka iespēja spēlēt NHL būs. Bet Krastiņš jau laikam bija zemāks par trešo, ceturtajā. Nu, bet tie jau citi laiki. Cīņas par noteikti, viņš arī nu, jā, bet tie ir citi laiki, tur tā, cik norisēja kurā raundā. Mūsdienās tas vairs nenotikt. Jā, tur sen uz Zetenberg, jā. Jā. Nu, jā. Tur tas drafts ir mainījies ļoti. Mhm. Tu vispār esi tāds diezgan atraktīvs un asprātīgs, tur intervijās arī. Tas tev no dabas ir arī? No, Amerikā tāds kļūk. Nu it kā jau vienmēr es mēģināšu jokot, zin kā, tā hokejs jau vienmēr jau kāpsmē viens otru, tā nevis ļauni, bet nu mēģina tā pajokot pa visu. Cik nu mēģina, nu, ja vairāk kāds pasmējās, tad ir foršāk, zin kā, nevis klusībā visu, no, tur tā, tur pie sejiņa patara, bet nu pasmējoties, un kaut vai tu namēks iemācies pozitīvismu, kad jābūt pozitīvam, un viss kārtībā būs, zin kā, pēc spēles nevajag laiku pārdzīvot, bet nevajag, tu nezinu, gandrīz nošauties, un būs. Tāpat tu piedalies Gato Games, rīkoties ar floorballā, inlainā, es spēlēju tāds,
diezgan visi pavelcies tādiem pasākumiem. Jā, nu vasarī tas, kur es atpūkšos, mēģinu draugiem kopā vairāk pabūt, vai ar tēti, vienmēr tajā Ghetto Games floorballā otrdienās. Nu, brālis tā kā organizātārs tur ir, piemēram, ģimeņu dienas, kad mēs tur bijām kopā ar tēti un brālis spēlējām. Vai arī tur parastajās dienās, kad sanāk, tad es aizēju ar draugiem kopā, komandu savācamies, uzspēlējām pret citiem. Pagaidu, jūs tur arī bijāt, mēs tur, man liekas, trešo vienreiz pat dabūjām trešajā vietā, tur Henrija uzraugu, tur floorballis, tur no, tur no hokeja, tur Henrija Janša tāda arī. Bet nē, nu, es vēl tur citos vasaras, divos vasaras līgas turnīros floorballā piedalos pie okupācijas parka un pie olimpiskās centra. Tur ir vispār divi turnīri notiek un vēl inlainājas, onlainājas spēlē bumiņu roller hokeja. Šogad arī, jā? Jā, šogad arī spēlē. Šos ar vispār izsanāca tā atpūsties pilnībā, nu, tur mierīgi pagulni jūrmalā pieņemsim? Nav vēl, nav. Man ir vai nu treniņi tagad parādījušies vai. Brālim tagad vasaras nomets bērnu un šrīko, viņiem lai tagad palīdz, tagad treneris piestādā kā brīvprātīgais. Un tur man daudz laika aiziet. Nu, labi, šito nedēļu vēl tur vieglāk, bet nu, iepriekšās divas nedēļas no 7 rītā vai 7 vakarā tur strādāju. Viegli nav, bet nu, cik kur sēdēt mājās. Kaut gan otrs puses man tā vasara ir tik īsa, ka nu, gribās ir kā vairāk draugiem, vairāk mierīgāk. Tur aiziet kaut kur kopā, kaut kas pa Latviju tagad. Tagad nākošanai uz Latgala braukšu vecākiem papstīties, piemēram, Alūks pusē nekad nav būt, zin kā. Nav jau māks aizbraukt kaut Parīzi vai kaut kuriem. Jāstās latviešiem, kas ir Latvijā, ir. Nav jau tur aizbraukt. Vispirms jāapskat, kas ir Latvijā, un tad jāatbrauc apkārt pasaulē. Tu esi uzstādījis sev tādu mērķi, kur tu vēlēsi sasniegt hokejā? Jā. Kas tas ir? Neteikšu. Nu, tas ir tas mērķis, tas mūžas sapnis tagad nepiepildīsies, pateikšu. Skaidrs, labi. Paldies. Labi, paldies. Jā.